Jā, un tas, ko tagad Dievs pateic, un arī iepriekš, nu, patiesībā, tad no tā rodās jautājums, tad mēs zinām to brīnišķīgo stāstu par Igauniju, ka Igaunijā tieši jauno tehnoloģiju un arī citu tehnoloģiju un varbūt filmas nozares uzņēmumiem ir šis lielais valsts atbalsts, un viņi ir ar to spējību sevi gan lobēt, gan attīstīt sevi un investors dabūt tās pašas silīcija ielējas un atrast tur partnerus un tādā veidā tā valsts atbalsta. Kā ir Latvijā? Maz atkāp. Mans jautājums jums būs, kā ir Latvijā, kā labāk darīt. Mazā atkāpa ir par to, ka uz to, ko tu teici, un man vispār nodarbojoties ar radošajām industrijām jau diezgan ilgu laiku, visu laiku ir tāda sajūta, ka Latvija ļoti cenšas visas kultūras industrijas saukt par radošajām industrijām un radošās industrijas, kā piemēram to pašu gastronomiju, kuras citas attīstītās Eiropas valsts labprāt iekļaut radošo industriju starpā saukt par pārtikas nozari, ja? kaut nekas nevar būt radošāks par ēdienu, droši vien ikdienā, jo? Bet tā Latvijas īpatnība, jā, bet atgriežoties atpakaļ par to valsts atbalstu, tad viens no instrumentiem, ko valsts var darīt, ir kaut ko darīt ar nodokļu politiku. Droši vien tas būtu visefektīvākais, bet tad ir jautājums, zinot, cik mums ir kūtra tomēr un neizprotoša, nu varbūt kāda ministrija saprot, bet kopā valdība diez ko negrib iedziļināties. Un sākt lobēt līdzīgi kā Igauņu valdība šo te radošo industriju sektoru un dot kaut kādus lielus apjomīgus grantus. Tad ko darīt? Apvienoties jums, sākt lobēt, mums respektīvi apvienoties, sākt darboties politikā un prasīt, dodiet mums, ļaujiet mums, vai arī pilnīgi kā līdz šim gandrīz vai ignorēt un mēģināt ar biznesa instrumentiem turpināt darboties. Tad kāda ir tā nākotne? Man ir atbilde par mūziku runāju. Kamēr industrija nav vispār nostājusies uz kājām, izveidojusies, pareizāk sakot, mēs visās savās nozarēs esam, turpat nav industrijas iezīmes tādā ziņā, ka mēs tik mazi esam un vārgi un katrs veidojas šķiļās un ārgi, ka mēs ne... Tā, ka mēs varam spēsim nostāties kaut kādā mērā uz kājām, noformulēt savas vajadzības, prioritātes un prasības, tas ir tas brīdis, kad arī var sākt runāt ar valstu un valdību. Ar to es gribu teikt, kamēr mēs esam tik mazi un patiesībā tikai pašā sākumā, mēs nespējam, nekad tas nedarbojās tā, kad tu sagaidīsi situāciju, kad valsts tur varētu nākt un teikt, zini, ko jums vajag, lai jums būtu labāk. Nu, tas tā nedarbojas. Runa ir par to, ka radošā industrija mums ir tik vārga un maza, kad viņa nespēja, tiksim, nekādā veidā komunicēt, noformulēt lietas, kuras ir vajadzīgas. Tas pats ar to mūziku mums bija šeit tas, kad pirms 5 vai 7 gadiem, tieši tā, vienmēr sēdēju un domāju, kā valsts neko, bet es vienmēr esmu uzskatījis, ka tad, kad industrija var sasēsties kopā un tur cilvēks sāk spēj sarunāties un tad arī rodās kaut kāds kontakts un dialogs un to arī. Un mums atšķirībā no Igaunijas, piemēram, šī nozara līdz ar to ir bijusi daudz vājākā stadijā. Un tad ir tas jautājums, tas pats, man liekas, ko es saku, ar iespējas vairāk cilvēku pēc iespējas ātrāk ir jātīsts, un tad dabiskā veidā sāks dialogs, tāpat kā mums. Mēs pirms 5 gadiem, rušinājām savus koncertus. Tad, piemēram, tev pēc kaut kāda laika tevi jau uzlūko kā nopietnāk, un tev nāk, ka tevi runā par dziesmasvētkiem vai vēl kaut kādām lietām. Un tās ir tādas, tas man liekas tomēr, to nedrīkst skatīties no tās puses, mums valsts nepalīdz un ko valsts mums varētu darīt. Mums pašiem ir jākļūst gudrākiem, lielākiem, spējīgākiem un tā. Un tāpēc ir, teiksim, biznesa nozars, kuras ātrāk ir augušas un spējušas vienkārši sevi spējīt noformulēt, ko viņiem spār vajag, lai iet uz priekšu. Jā, varētu piekrist arī tam, ka ar mums sākas un mēs veidojam to industriju, piemēram, tas pats Igaunijas piemērs, man liekas, valsts un vispār investīcija un nozare, valsts atbalsts sākās pēc Skype Facebook stāsta. Paši Skype veidotāji šobrīd ir investori, un ka Latvijai būs savs skaļais startups, tad arī, man liekas, tu visu tā industrija tiks arī. Jā,
vieglāk gribas darboties, kā mums pašiem, mums ir jāsaka. Šobrīd mēs arī izvēlamies ignorēšanas ceļu, tā kā globāli ceram iegūt un arī gūstam globāli atbalstu lietotājus visā pasaulē, un tad lokāli būtu neatkarīgi. Andrei Salem, vēl vienu žalu ir atbildes uz jautājumu, vai tā sadarbība noris raiti, viegli, nav jāgaities, kamēr dizaineriem atnāks mūza, kā tu to ūsiņu tur nobeigt, alas etiķetē un kā arī alu inkubatorā. Vai ir kādas problēmas sadarbībā ar radošajiem cilvēkiem? Vai mēs atrodam kopēju valodu? Man liekas, Valmier, mūs Madras kosmētika, visi jau šitie minētie, kas ir kā radošā uzņēmējdarbība, viņi ir ļoti labi un skaļi piemēri tam, ka var sadarboties. Es domāju, ka tur ir tas apakšā biznes, kas ir ļoti spēcīgs, bet viņi ir novērtējuši to radošās industrijas pienoto vērtību. Un tas ir tas, ko Ģirds iesāka teikt par to apjomu radošās industrijas, ko varbūt tie cilvēki, kas strādā valsts institūcijās, viņi nesaprot, bet es nezinu, vai viņus var par to vainot, jo Skandinājas valstī radošā industrija, Skandinājas valstīs ir 100 gadus, kad mēs sākām runāt par radošo industriju. Gadus 3 apkārt, ko tā. Tāpēc nevajag salīdzināt, nevērtēt otru Skandināviju, paziet, kā viņi tu novērtē, Latviešu neko nenovērtē. Tas ir 100 gadu starpība, un tas viss ir lēnām. Tā ir taisnība, ka viss sāksim mums pašiem, ja mēs paši spēsim ar saviem darbiem parādīt arī tiem cilvēkiem, kas sēžtos valsts institūciju kabinetos, kur paskatieties, ko tā radošā industrija var izdarīt. Tas, kā skatās valsts ierēģi, ir cipari. Viņiem patīk procents no IKP. Ja Ģirds teica labāks cipars, tad kabinetos figurē kaut kādu vidēji 5-6% no IKP, ka tās radošās industrijas pienesums ir. Bet tas, ko viņi nevar skaidros izmērīt, ir tā pievienotā vērtība. Kāpēc viņi var aprēķināt, varbūt, cik ir mežstrādnieki dabuši IKP, tur tik izzāģēti meži, tik izraktas bedris vai kaut kas tāds, tas ir tas, ko viņiem ļoti viegli sagramot. Viņi redz paskatieties. O! Un tur radošā industrija kaut 5%. Tas ir tikai tāpēc, ka radošo industriju nevar cipros izmērīt. Vai mēs valmērumoši ieliksim pie radošās industrijas, vai mēs viņu pieliksim pie pārtikas rūpniecības, kas ir arī uzreiz procentuāli atbalstām. Jo es mēģināju runāt ar ekonomikas ministriju, prasīt, kāpēc jūs tā radošā industrija vispār nepiešķirt uzmanību. Viņi saka, jā, bet ja pie manis atnāk lauksaimnieki, kas ir tur 60% no IKP, un atnāk radošā industrija, kas ir 5%, nu kā es varu nedot visu to finansējumu, visu naudu tam, kas nes to vislielāko pienesumu valsts ekonomikai. Un tas ir tikai tāpēc, ka to radošu industriju nevar izmērīt, pieņemsim, nezinu, liela kaut kādu mēbeļu ražotni. Mēs viņu pieliekam pie rūpnieciskās ražošanas, vai mēs viņu pieliekam pie radošās industrijas. To nevar, to ir ļoti, ļoti grūti cipros izmērīt, un tāpēc arī valsts institūcijām to ir ļoti grūti saprast un pamatot, kāpēc ir jādod kaut atbalsts radošai industrijai. Es atgriežos pie tā jautājuma, neuztraucies. Bet par to sanākšanu kopā es vairāk kārt arī mēģināju pielīdzēt kādā diskusijās kultūras ministrijā. Man arī radošai industrijai jāapvienojas, radošai industrijai jāformulē savas vajadzības. Kamēr tas nav izdarīts, tad valsts nevar viņiem palīdzēt. Bet tas, ko es laiku mēģinu viņiem teikt, kas tad ir tā radošā industrija? Radošā industrija ir kaut 5 neatkarīgi lieli spēlētāji. Tas ir audiovizuālais, tas ir mūzika, produktu dizains, modas dizains un vēl kaut ko es piemirstu. Un katram ir savas atšķirīgas vajadzības. Ja tad, ka visi tie radošo industriju pārstāji apsējuši pie viena galda, un tu tā pasēdi meliņām paklausies, viņi katrs runā par citām vajadzībām. Literāti runā par vienām vajadzībām, mūziķi runā par kaut ko citu. Produktu dizains runā par kaut ko citu. Tāpēc tā apvienošanās, man liekas, ir jārada par tādiem maziem, kur mūzika ļoti labi ir uzsākuši darīt, tādām mazām aģentūrām, reaktīvām vienībām un jāizceļ vairāk katras industrijas sastāvdaļas vajadzības. Mūziķi lobē to, ko viņiem vajag, produktu dizaini lobē to, ko viņiem vajag, un iet uz priekšu.
Un tad arī tā sadarbība notiks, man liekas, vēl raitāk, bet tas, kas ir Andrejs, lā, principā ir cilvēks uzņēmums. Visbiežāk tas ir vienkārši radošs cilvēks, kurš mēģina to savu radošo ideju pārvērst biznesā. Viņš nelabprāt sadarbojas ar kādiem citiem cilvēkiem, kas ir vairāk uz naudu tendēti, jo viņš tā kā vēlās tomēr pievērsties tai produktu attīstībai līdz pēdējai niansei. Bet, nu, es saku, tur pašā iniciatīva nāk no biznesa cilvēkiem, kam ir biznesa ideja, un tad viņš piesaist to radošo cilvēku, kas to viņam biznesa ideja pārvērtīs radošā industrijā, radošā uzņēmējdarbībā, lai viņš būtu konkrētspējīgs. Tā sadarbība no radošā cilvēka piesaistīt kaut kādu to biznesmenu, marketing cilvēku nāk retāk, kā tas ir no biznesa cilvēka meklēt, kur tad ir tas radošais, kas to manu garlaicīgo ideju padarīs interesanti. Nu, būtu interesanti Aigaru viedokli uzzināt, jo tu tomēr it kā es, nu, tu esi starp to radošo un starp to uzņēmējdarību. Ne īsti, tu esi radošais, nes tu īsti tā kā esi. Vai ir biznesmeni? Es saprotu, jārunā, Alis paliek ar vienu siltāks. No manas puses tad jā, divi komentāri. Pirmais komentārs ir par to sadarbošanos. Es kādreiz esmu tas arī tādā reklāmas pusē, kur māca, nu, tur nu, mākslinieks zīmēt, nu, tur uzzīmē kaut ko lielāku, to tur uzzīmē mazāk. Un teiksim, tagad pašam esot uzņēmumu pusē, es saprotu, ka nu, jāizvēlās ir sadarboties ar tiem māksliniekiem vai tiem padomdevējiem, kam tu uzticies, jo, it kā es tā iedomājos, nu, kad es esmu uz ķirurga galdu, man viņš kaut ko šuj, un es viņam tur saku, kā tur māja māca, tur griezas, tur tā, nu, es izvēlos to ārstu, tam es uzticos, un tāpatās arī dizainā, ja, tiksim, ir izveidojusies kaut kur labas sadarbības, viņiem uzticos, nu, tie uzticēšanās, tas nozīmē, ka ir gan veiksmes stāsts, gan neveiksmes stāsts, un ir neveiksmes stāsts, tas nenozīmē to, ka mēs pārtraucam sadarbību, mēs, nu, strādājam uz nākamo veiksmi. Tā kā tas pirmais tad ir, nu, atrast cilvēkus, ar kuriem ir, nu, tāda pozitīva bijusi sadarbība, un es viņiem uzticos, un ja viņiem uzticos, es viņiem saku, labi, es ticu tam, ko tu saki, daram, skatāmies. Tas ir pirmais. Otrs ir par sadarbībām, kuras reizēm nav notikušas, un ir tā, ka, nu, Valmiermuiži, mēs esam, nu, mazs uzņēmums, kā es parasaku, ļoti maz ausdarīt ar ļoti lielu kredītu bankā. Tas nozīmē, ka tā finansiālā rocība viņa nav tā, ka, nu, katrs, es domāju, no jums ir, tiksim, ir, nu, tādā situācijā, ka tās kapetiņas ir mazas un vēlums ir ļoti liels. Un tad, ja satiekās ar māksliniekiem vai radošajiem, kur saka, es tu uztaisīšu ģeniālāko lietu, bet es maksās, nu, nezinu, kaut kādā, nu, 2000 lati, piemēram, ja? Bet es tu uztaisīšu visforšāko glāzi. Saka, es nevaru, nu, nav man tās rocības. Un reizēm, tiksim, tās labās sadarbības ir aizsākušās tajā brīdī, ka viņš saka, labi, ok, tas uztaisīšu, man tā ideja ir, ja tu sāks ar viņu pelnīt, tad tev būs jāsamaksā tik, piemēram. Un tad pēc tam, nu, ja tas ir noticies, jo tas ir līdzīgi kā, ja nomedīja lāci, nu, ir ļoti viegli viņu sadalīt. Man nav žēl dalīties ar pēļņu, bet, tiksim, tā, ja tas ir liela investīcija kaut kāda prototipēšanā, man viņa nesanāk. Un šīs izmaksas viss ir jāpaņem man, nu, gan dizaina izstrāde, tas man sanāk par dārgu, jo man katru dienu ir jādomā par to, gan kā algas samaksāt, gan bankai samaksāt, UTT. Tāpēc mēs kā mazais brūzītis esam ļoti atvērti eksperimentiem, un ja šie eksperimenti ir veiksmīgi, mēs, nu, kopīgi dalamies, jo ir tāds teiciens, ka dalīties peļņā ir, nu, nav sliktākais, kas var notikties par es tur uzņēmumu. Ja? Un tāpēc tās divas lietas. Pirmais ir atrast mākslinieks un padomdevējs, kā mēs uzticamies. Mums ir tāda, ar kuriem ir tāda, nu, jau ilgstoša veiksmīga sadarbība. Un otrais, nu, mēs esam atvērti eksperimentiem, bet tad, ja tiešām tas eksperiments ir bijis ļoti veiksmīgs, mēs esam gatavi kaut kādā veidā tur dalīties ar to komisiju, bet tā reizēm ir ļoti grūti, jau uzreiz ir liela summa. Mums jāsamaksā, nezinu, atnāk arhitekts un saks, viņš tur uzīmējuši, tas ir tur 50 000 lati, es nevajag to pacelt.